Bet turpinājumā sazināsimies ar kolēģiem Sočos, arī tur šodien atbalsojās Ukrainas notikumi. Labvakar, Dāvi, vārds tev! Sveika, Laura! Protams, ziņas par notiekošo Kijevā Sočus sasniedz zibenīgi. Šodien Ukrainas delegācija lūdz iespēju sportistiem uz startu iziet ar melnajām sēru lentītēm, taču Starptautiskā olimpiskā komiteja šo lūgumu noraidīja, argumentējot to ar nevēlēšanos spēles politizēt. Tiesa daudzos tas raisīs izbrīni, jo sportisti tik vien kā vēlējušies būt kopā ar savu tautu sērās pēc tik traģiskas nakts. Ukraiņi gan šeit arī rīkojās un dāmu sprinta komanda distanču slēpošanā pat neizgāja uz starta. Savukārt Ukrainas delegācijas vadītājs Sergejs Bubka un visa olimpiskā komanda aicinājusi beidzot konfliktējušās puses sēsties pie sarunu galda un beigt asins izliešanu. Komanda esot šokā par notiekošo dzimtenē. Tik tālu par politiskajām aktualitātēm šeit Sočos.